Numara 18. Saules komandā Armands Kravals, pirmā piezīmē. Saules komandai 4. Komanda piezīmēs. Oh!
21. Saules komandā Arturs Kramiņš, pirmā piezīmē. Spēlētāji maiņa abās komandās. Saules komandā 13. Numuru spēlē Rodas Edgars Buiķis, Dandavas komandā ar 8. Numuru Dāvis Čīmā. Numur 25. Saules komandā Jānis Līcītis, pirmā piezīmē. Spēlētāji maiņa Kandavas komandā 20. Numuru laukumā atgriežas Matīs Rudmierzis. Yeah!
kommandant. Sounds kommandant Peter Patsenton. Peter Patsenton Nummer Lokoma, Peter Kasper Stolmanis. Rasten Patsenton Nummer Arman Skralas. Dandas kommandant Wien Patsenton Nummer Gondar Strage. Thank you.
Thank you.
Numur 13 Saldus komanda Edgars Buikis, trešā piezīmē. Numur 21 Skandavas komandā Klaus Čilvērks, pirmā piezīmē. Skandavas komandā, četras komanda piezīmēs. Roberts Šmīdrīt. Numura laukumā atgriežas Kaspars Palmanīs. Edgars Buikis. Edgars Buikis.
Sandos komanda 17 do numeru Rituars Kaumiņš. Senkāns, otrā piezīmē. Spēlētāji mēģi abās komandās. Saldus komandā ar 9. Numuru Laukmadus Nauris. Metnieks ar 18. Numuru Armands Kravals. Kandals komandā ar 20. Numuru Matīs Rudmiezis. No.
numurs 10 Kandos komandā Kristaps Konsrīts, trešā piezīmē. Yeah!
Numurs 21, Kalnās komanda Klāvis Šildērs, otrā piezīmē. Three, four, three.
Nummer 7, Saldoskamanda Robert Schmiedrich, Trecha, 4 Riemen. Thank you.
Sweetie.
Meno Bagrov und Salz Kommande. Saldos komandant.